Sveiki, traka tauta! Čau, klaidoņi! Te Georgs Retro Java klubs piedāvā nākamais projekts. Nākamais projekts, rekurstāv. Java 559 vienpodniece. Java pieder Aigram Rujens. Pats Aigars ir ārzemēs. No, tagad es sākšu viņu demontēt. Šodien ir 20. septembris. Nu, tā kā es šodien uzreiz ņemšu viņu jaukt vaļā. Nu, ir tāds tuningots vēl no padomju laikiem, kas saka. Nu, stūri tāda, izpletņa stūri, baigi plata. Bet viņa ir ļoti nērta. Viņa ir ļoti nērta. Paņemsim, ja skatīties stūri, kad rokas ir virsū, stāvi. Kad rokas ir visu, lauziens ir uz augšu rokam. Tas ir nepareizi. Šitam te lauzienam jābūt, cik viņš ir uz augšu, tam lauzienam jābūt tikpat uz leju, pat drusku vairāk. Tad tā stūra būtu ērta. Bet tāda stāvokļa stūra ir ļoti neērta un sāk sāpēt un tirpst rokas. Stūra ir liela, bet nepareiza. Nu, 559 gads ir 1.9.7, nu tad var pieļaut, ka tur pirmais vai otrais vai trešais gads. 71. vai 72. vai 73. Jo tepat var redzēt, viņam lielais dupīts stāv, kas bija paredzēt jubilejka, jo un 8. jauj. 34. 8. un jubilejka viņš lielais dupīts, viņš šķirba starp ratu un dupīšu mali ir kaut kur 2 cm. Nu, šitiem pēdējiem 250-niecim es jau ne pirmo reizi to redzu. Ka dupīts ir lielais, uz 18 ratu ir domāts. Nu, te ir tunings, divi signāli, spēcīgi. Nu, te arī tāds chromētais gabaliņš pielīdz klāts nadziņš. Nu jā, tagad būs demontējuši, viss pilna restaurācija. Viss uz strūklošanos krāšana, jauns chroms, jauna protka, motors viss restaurēt, nu, pa pilnam. Stūri būs dzimtā, rūpniecīs, kā ir paredzēta, jau ir iegādāta. Detaļas jau ir iegādātas, šitam te mocim viņas jau ir sapirktas. Nu, vat, domāju, vajag kaut ko nofilmēt. Nu, lūk, nu, es neteiktu, ka viņš tāds īpaši nokauts. Nu, katrā ziņā vizuālis, nu, nav tik bēdīgs. Nu, ir te visādi sīkumiņi. Nu, numurs, kur ir 0148 lats. Un gumija tā ir spēcīga, Moskvič. Jā, bija tāds laiki, bija. Nu, beņķis gan ir arī tāds tuningots. Nu, šitas puses var redzēt. Arī tāds noķiningots te. Bet beņķis ir ļoti bēdīga stāvokli, ļoti bēdīga. Te man šķiet, ka nav vērts kaut ko restaurēt, vienkārši jāmeklē citu pamatu. Nu, te ir tāds, nu, bēdīgs viņas, ļoti bēdīgs. Nu, domāsim. Jā, arī kur vāvera ir mainīta. Var redzēt, ka ir mainīta. Filtra kaste liela, nu, kā ir paredzēts 259 modeļiem. Luksuris jau palika tāds jau miglains, plaisa, nu, tas miskastē viss. Un likšu jaunu chromu absolūti visu, pa cinkotās detaļas būs tiks atdotas uz chromēšanu. Visas cinkotās detaļas uz chromēšanu, pilnīgi viss. Nu, izņemot spieki, jo spieki. Nu, skatīšos arī, varbūt arī spieks nohromēšu. Nu, tur ir baigais darbs ar tiem spiekiem chromēšanu, jo pirkt chromēt spieki, tie ir nekvalitatīvi. Es vienam otram jau dzirdēju, ka veči uzstāda chromēt spieki un tad rats ir pa galam. Spieki neturās, vai metāls ir mīkstais, vai vēl kaut kas tur valdziņas zina, bet nu katrā ziņā chromēt spieki neturās. Ja mēģināt pašam chromēt čehoslovāku spieks, apstrādāt, viss nostīpēt, nopūlēt, tad var mēģināt chromēt. Nu, es domāšu par spiekiem, nu par spiekiem tas ir baigais čakars. Nu, lūk, aizdedze, jā, aizdedze arī tāds spēcīgā, nu arī viens no variantiem, Spidometrā. Spidometrē tikai 7390, bet pēc moča skata te izskatās, ka te ir nobraukts 70.
vai 107. Tā vizuāli es neteiktu, ka ir nokauts. Nu, ir te, kā to te kāpslīts ir locīts. Jā, kritis laikam ir bijis aizmūrē tieši otrādi uz leju. Bet tā, principā, blieķi veseli. Nu jā, nu pravot, ka jā, instalācija, Čehoslovāku instalācija, jā, nu protams, te ir unikums. Tā viss būs jauna salikta dzimta stūre, likša dzimta stūri, veselu parabola augšu, jo viss gāza ručka, nu viss būs dzimtais, viss būs dzimtais tā kā no konvejera. Nu, šodien jaukšu vaļā, demontēšu, defektēšu un rītā ķeršos klāt pie motora, skatīšos, kas tur ir motoram. Nu, tur motoram skaidri, skaidri bildi klokeni, cīliņas virzlis, gaņģini. Tikpat, ka varbūt ir visu vajadzies mainīt, skatīšos, kas tur ir ar nūtēm. Nu, kulisu gan atstāšu pirmais uz leju. Tas bija īpašnīga lūgums, atstāt kulisu pirmais uz leju. Jā, nu te ir tāds buktītis, nu to varēs mēģināt kaut kā iztaisnot un nodot uz hromēšanu. Jā, ir tāds buktītis. Ja to visu došu uz hromēšanu, nav varianta. 5-5-9, mocim nav nevaina, brauc un brauc. Nu, 5-5-9 pārsvarī ir divi mīnusi, bet viņi nav tik sāpīgi. Tas ir viņa ātrums un viņa vibrācija. Vispārējais ir tikai plusi, tikai plusi. Nu, ātrums viņš, nu, 90-95 tas ir griezti. Nezinu, citi saka, ka pāris otokam iet, nu, man pagaidām tādi moči netrāpījās. Nu, vibrācija, jā, pārmērīga vibrācija, jo to viencilindrīgam vibrācija ir krietni lielāk nekā divcilindrīgam, jo klokeni ir nepajokam, podiņš arī. Nu, tā jau komplektācija jau principā nav slikta. Nu, tā stūra gan ir tāda nepajokam, un tas ir uzmainīts. Nu, lūk, mocīts pieder Aigaram. Nu, rūjienas, pats Aigars ārzemēs. Nu, tā kā šodien izjaukšu un tad filmēšu tālāk, jau izjaukta veidā. Braucam tālāk, jauksim. Nu, lūk, mots ir garažā, piekiros klāt pie demontāžas, viss notiek. Nu, te kaut kas jau ir demontēts. Nu, un gribētos pateikt mūsu restaurātoriem, sevišķi jauniem restaurātoriem, kas tikko sāka ņemtas restaurācijām, ar ko jāsāk teiksim, demontēt moci. Nu, kā kurš? Kā kurš? Kurš no priekšas dakšas sāk, kurš no pakaļas dakšas sāk, bet es saku tā, lai visi zinātu. Ratu jāņem pēdējā kārtā. Kāpēc ratu jāņem pēdējā kārtā? Pie demontāžas vajag pārliecināties vismaz ar acīm. Pārliecināties rata attiecību pret rāmi un pret dakšu. Ot, demontē dupīti, pakļīju dupīti, ja, un tad vizuāli, vismaz vizuāli var pārliecināties rata attiecību pret rāmi. Nu, šī gadījumā te ir daudz maz ir normāli. Īpaši bojumus es neredzu. Nu, varbūt tur milimetrs turpu šurpu, nu, priekš jau tas jau loma vairs nespēlēs. Jo, teiksim tā, 90% visiem močiem jau varbūt pat ir rūpnīcas, nu, varbūt vēl pēc kaut kādas buktas, ja, dakša vai rāmas ir locītas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka rats ir nav pa centru rāmim, nav pa centru rāmim, un stāv drusku tā kā šķīvi, slīpi, vienkārši slīpi. To slīpumu daudz maz var dabūt taisni ar ķēdes pievilkšanu, ja, vat. Man ir trīs omītes, un visām trijām omītēm man ir labā puse, 3 mm pievilks vairāk, lai dabūtu taisni, iztaisnot ratu. Nu, tev daudz maz var redzēt attiecību uzgrieznis un spriegotajā malā, nu, te kā 3-4 mm šī pusē, jā. Ja? Un tad otrā pusē izskatās arī ļoti to tāpat var redzēt, jā, ja? Nobūt milimetru starpība, nu, tur milimetru slomu nespēlēs. Tas nozīmē, ka te ir daudz maz, dakša ir taisna, rāmis taisns, ka te nekas nav jādara. Jo brīžam ir tā, ka cilvēks izjauc, viņš pilnīgi noņem ratu nost, visu noņem nost, dupīti noņem nost, un pēc tam pie montāžas viņš sāk likt kopā, un tāpat arī saliek kopā, dupīti, vispirms dupīti saliek, pēc tam ratu, un cilvēks pat nezina attiecību, rata attiecību pret dakšu, pret rāmi, viņš pat nezina. Bet to vajag vizuāli vispārliecināties pašam. Un pie montāžas tad dupīts ies pēdējā kārtā virsū, vispirms rats,
montējās pilnībā ar ķēdi, visu pievilktas ķēdi, cik tur vajag. Un jāskatās vizuāli attiecība, rata attiecība pret rāmi. Nu, tā ir jāva. Milimetrs turpu šurpu loma nespēlēs vispār. Nu, te ir attiecība, nu, teiksim, tā ir ļoti laba attiecība rata pret dakšu un pret rāmi. Nu, tad pie montāžas, tad es tur vienkārši salikšu ratu atpakaļ, dupīts virsu un man galvenais sāp. Bet īstenībā ratu jāņem, demontāžas laikā ratu jāņem pēdējā kārtā, jo vispirms vajag pārliecināties, ka rats izskatās pret rāmi attiecībā. Nu, tā, montāža, nu, kā kurš? Kurš no pakaļa sāk montēt moci, bet es montēju no priekšas. Kāpēc? Jo, kad ir priekšā samontēta, teiksim, viss dākša salikt, rats salikt, pravotka pārvilkt, viss lukturis, viss salikt, stūre virsū, tad mocis ir paklausīgs. Tu viņu pārvietot kaut kur vienā pusē, otrā pusē, kad tev priekšā ir saliktā. Un tad tu vari iemest motoru, ja, un kopā ar motoru tu viņu pat vari pārvietot. Bet, ja ir salikt, sāk salikt, montēt jau ar pakaļu ratu, un tad parādās kaut kādas savas neērtības, jo to moci nevar pārvietot kaut kur traucēvot, vajag pārvietot, nu nevarit viņu pārvietot, jo priekšas dakšas nav, nu pārvietot visu ko var, bet nu ir neērtības, grūtības. A ja ir salikta priekša dakša, tad tiešām ir atvieglots, tālākais darbs ir atvieglots. Nu lūk, no te es pārbaudīju, apskatījos rata attiecība pret dakšu, nu daudz maz normāli. Nu, te ir mana darbnīca, garažiņa, parasta garaža, 6x4, nu, te ir divi presi, viens ir universālais, un viens ir speciāli kloķini, tas ir speciāli presi, es sūtīju visi loriņi, kas ir paredzēts presēšanai, te man neļa sāka drusku tecēt, bet, nu, tas darbam netraucē. Nu, rūma man te, nu, ir cik ir, nu, pilnīgi man pietiek vienam motim, lai es te varētu ņemties. Un te man ir centriešais stanoks, arī roku daudz pats viņu taisu, jo te notiek centriešana, teiksim, konstatācija. Es konstatēju, kā kloķina izskatās pēc centriešanās, jo pats es kloķina es necentrēju, centrēju virpotājs. Es tikai demontēju un montēju. Un te ir dažādi instrumenti, un te ir tas galds, uz kas viss notiek tāds spēcīgs galds. Te notiek motora restaurācija. Nu, te jau motoram jau ir dažas detaļas, jau sagatavots kloķinē ir gatava. Cepas samainītas, klanis arī samainītas, te viss notiek. Japāņu gultņi, ļoti labi gultņi, ko jau vape, ķēde, virzlīts. Nu, te jau cilindis jau ir gatavs. Viss ir noslīpēts, nukancervēts, nugaida. Ka drīzumā jau, nu, šodien izjaukšu visu moci, rīta jaukšu motoru, nu, skatīšos. Nu, lūk, tā kā demontāža notiek rats pēdējā kārtā, demontāžas brīdī, ratu jāņem pēdējā kārtā, lai varētu pārliecināties rata attiecību pret rāmi un dakšumu. Nu, montāžas laikā arī rats iet pirmā kārtā, montāžas laikā arī samontēt, pārbaudīt, nosprīgot ratus, apskatīties, vai rats nav šķīvi, salīt kopā visu un tad tikai dupīts virsū. Nu, un, protams, montāžas brīdi sākt montēt ir ērtāk no priekšas dakšas. Ja tad mocis viņš ir, teiksim, tu viņu pakustināt, pārvietot un tā tālāk. Tā, skaidrs, braucam tālāk, montēsim tālāk, demontēsim tālāk, jā, braucam. Nu, lūk, skatāmies. Nu, principā pakaļa ir demontēta, iņemot pakaļa dakšu. Man pakaļa dakša ir lupts, var redzēt, lupts ir, jā, un tā ir tāda beidīgā vieta visam omītiem, jo šī tehnoloģija eļošanas sistēma ar kanālu iet uz dakšu, nu, es nezinu, mana ziņa tā ir nepareiza sistēma, nu, čekslovāki tā izdomā inženieri, sādīja, pirmkārt, nav labs blīvējums, kaut kur sulo, kaut kur tek, un, kad eļa tiek iekšā čuguna buksas iekšā, jo viņam taču no turienes kaut kur jātiek ārā, un viņa, protams, ir kur sulo visu pa dakšu. Un tādā dakša, nu, vat, ir kā ir, var redzēt, te vēl no padomju laikiem vēl uzkrājās sevišķi, te var redzēt, ķēršs sargs, nu, riktīgi kārta, un dupīts, iekšreiz dupīts, te pat var redzēt kādu kārta, es skrūvi knapi atrada,
Tepat var redzēt, ka rats pat berzējās kāda kārta virsū. Nu, zeme tas vēl nav bēda, galvenais, ka visi bliķīti, nu, daudz maz viņi veseli. Zeme to es uz kīmi aizvedīšu un tur man nomazgās notījis un visas ģēlas, kas saka. Nu, tā, nu, dakšē likšu tās guļņus virsū bez variantiem. Nu, lūk, nu, ko? Nu, te man ir tas visa demontētas detaļas, kas tie ir salikts, jā, izpūtē, nu, izpūtī buktēti, nu, tur izpūtē jau ir jauna, tas bez variantiem. Nu, rats arī. Nu, ko, turpinām tālāk. Demontēsim motoru, dakšu. Čau, čau. Nu, lūk, turpinām tālāk. Nu, motors ir ārā, izcelts. Nu, jā, stāvoklis ir bēdīgs. Jā, apakšā ir peka, jā. Nu, tas ir omīts sāpe, jā, tur ir tāds bilums pirkstam. Tas mūts vienkārši var nogāsties. Nu, te visu vajadzētu turp nost, to vecu buksiņu, tievu buksiņu jāurp nost un laik mitināt biesiena buksiņu. Nu, jālik uz skrūvi ar reļošanu atsevišķi. Nu, te vajag pārtaisīt, te visu vajag uzlabot, jo te šita tehnoloģija. Tas tievais pirkciņš un plāna sienu trubiņa iekšē iemetināt, tas ir pilnīgi garām, ka kārtējais rūpnīciskais kasjaks. Jā, nu, nu, dakša, jā, dakša kustās, jā, dakša kustās, to var redzēt. Dakša kustās, nu, tur būs audatiņas. Nu, tā, ka motors ir izcels, rītā ķeršos klāt pie motoru. Motors uz galda, nu, rītā ņemšu, skatīšos, kas tur, ko tur. Bet pēc spekas, pēc apakšās spekas var saprast, ka tas mocis nobrauc nevis 7000, kas spidometri, bet 107. Jo tik nokaut, nu, nu, ir kā ir. Ir kā ir, nu, viss, lūksim ārā, mēs esam biesienu trubu iekšā buksā, tad biesiena, kaut kur aptaņi 7 mm siena, 7-8 iemetināts iekšā, visu un ar skrūvi tik saskrūvēts. Nu, ko, laižam tālāk. Nu, lūk, process turpinājās. Demontāžā priekšās daļas motocikla, priekšā dakša. Nu, atstūrē nost, vadi nost, troses nost, visi ir nost. Palīga tikai pati dakša. Nu, te hroms. Likņiem šo nosti. Un to visu vajadzēs vest uz hromēšanu. Nu, es neteiktu, ka viņa tur pārāk stipri veikta. Ir pat arī sliktāk. Bet vienalga mūcam iet 100% restaurācijā. Visu vēdīšos hromam. Nu, lūk, tā kā process mums turpinās tālāk. Demontēsim tālāk. Labi, turpināsim. Nu, lūk, priekša man ir izjaukta. Priekša ir izjaukta. Traversa nost, bet čaulas nevajag sist ārā, lai viņa paliek, jo rāmi vedīšu uz trūglošanu, lai nesabojotu līgstu vietu, gultņu līgstu vietu čaulas jāatstāj, lai viņa paliek. Pēc trūglošanas, pēc gruntēšanas un pēc krāsošanas, tad tikai viņas jāsit ārā un jālik jaunas. Tā, kas mums paliek? Mums paliek pakaļēja dakša. Nu, pakaļēja dakša es jau rādīju, ka tā ir bēdīga stāvokli. Kā viņu demontēt? Nu, man te ir izvirpots šitāds teloriņš. Tāds stienes ar pleci, var redzēt. Un brutāli ar rāmuru jāsit viņu un ārā, vienkārši ar rāmuru. Ja tur viss ir reļņēns, tas pirkt diezgan viegli iet ārā. Nu, ja bija viss pasauso, nu, tad nu, arī iet ārā, bet ar grūtībām, bet vienalga var dabūt ārā. Brutāli vienkārši te man drusku izsist. Ar to tievu galvu iet pirkstā iekšā. Un ar rāmaru brutāli viņš iet bez problēmām, tikai pirms tam vajag izskruvēt to skrūvi, rekur pa vidu kontriešā skrūvē, to vajag izskruvēt. Nu, te var redzēt pirksts jau iet ārā, tā kā viss notiek. Daži sitienam pirks būs ārā. Tā, apakšē peka, par ko es vienmēr stāstu, ka tā ir tāda bēdīga konstrukcija un stāvokli, jo rekur kā viņa kustās. Nu, te ir nobraukts 107,000, nevis 7. Un te viss lopsies ārā, tā tievā trubiņa, kas ir iekšā. Un metinās iekšā tāda biesienu
boksa, nu kāda 7-8 mm siena. Un ar skrūvi savilkt, skrūvei būs eļļošanas kanāls, uztaisīt nipi līdz galā un smērēsies uz abām cilpām. Smērēsies uz pados eļļošana uz abām cilpām. Nipilītis ar nipilīti saeļo un viss. Nu tā kā turpināšu tālāk, citīšu dakšu nost. Turpinam tālāk. Nu lūk, rāmas arī ir izjaukts, dakša nost. Palika tikai apakšai paika. Nu tā ir piecipusies tik stipri. Rāmi viņa staigā brīvi, bet nu te ir piecipusies baigi stipri. Es pat ārāņu nevaru dabūt, es karsu jau ko tik nedarīju. Neiet nost, nu, negavas salost. Mēģināšu lielu fliksu un vienkārši ar fliksu nogriezīšu tapu un mirs. Tāpat tu buksu jāmaina iekšā. Nu, lūk, viss ir izjaukts, daudz maz izjaukts. Nu, palika dakša vēl smalkāk, jā, izjaukt vajag. Iztaisnot, nopūlēt, jā, viss jāsaliek kopā, jaunas detaļas. Un tu līdz atskiršos klāt pie ratiem. Viss vajag izjaukt, jo gribas spiegs. Dzimtos piekšus gribas nohromēt. Nu jā, piedirs te ir nepajūtams garā, mēslī pilns vēl no padiem laikiem. Nu tā te aptuveni izskatās tehniskais bardaks mana garažā. Tu līdzās visu krāmiešu busā un vedīšu uz kīmiju, viss nomazgās. Viss nomazgās un tāpēc skatīšos tālāk, kur metināt, ko taisnīt un tā tālāk, ko taisnot. Nu, šitā te aptuveni izskatās izjaukta omīte. Nu ko, nu tad braucam tālāk. Nu lūk, garažā ir ievesta kārtībā daudz maz. Grīda nosaucīta, bet nu ir kā ir ar to grīdu. Grīda ir netīra, laiku paliks. Pieberzīsies un būs tīrāks. Nu tagad visas pārējais detaļas paliks stūrīti, sakrāmeits viss. Sālīgts viss stūrīti un viss, kas bija netīrs, visi mļeķi veido uz kīmiju. Iemetu busā, līdzas vedies uz kīmiju. Un tāpēc kīmijas varēs tālāk skatīties, ko darīt. Kur metināt, kur klopēt. Un kaut kur tā, aptuveni, tā kā braut ar kīmiju. Nu lūk, esmu automozgātavā kīmijā. Nu, saliku viņš čupiņā. Un tu līdzās edīs. Edīs? Sāk zīlēt. Kas un kā. Pagavil drusku. Nu jā, te ir kārta tāda nepajokam. Tu līdzās edīs, tu viss sāks mazgāt. Nu jā, pēc mazgāšanas sabildēšu atkal, safilmēšu.